Seš čez 5 snorīta. Jānoķer rekušķidāts te, sarkants busiņš. Un tad jābrauc uz Mjānu uz robežu un jābrauc uz Mjānu uz 4 nedēļām. Nav nekāds plāns, kur došos, kas došos. Baigi spontāni. Par Mjānu mēs lasīs tikai vienu novelīti. Zinu, ka tur ir mazliet budistu terorists pret musulmaņiem. Tā radikālāk izturās. Un to, ka tur valdība baigi daudz kontrolē visu. Daudz ko vairāk par Mjānu nezinu. Nezinu, ko tur sagaidīt. Neesmu neko baigi lasījis, bet to es darīju speciāli. Lai būtu interesantāks brauciens. Taizem ir forši, bet taizem ir baigi viegli un tāda pierasta. Un man vajadzēja vairāk piedzīvojums, tāpēc es meklēšu tos Mjānmā. Vīzi man ir, to nokārtoju onlainā. Tas arī notiek diezgan ātri un ērti. $50. Un divās pusotrā dienā bija gatava un atsūtīju uz e-pastu. Divas fočunītes vēl vajadzīgas. Kaut kā tā. Vlogošana ir atgriezusies. Mjānmā mēģināšu vlogot, cik vien uziet. I don't need Bangkok, I need Myanmar. Money, Myanmar, Myanmar. Yeah, I know. Thank you. Okay, kā un kā. Esmu tomēr pareizajā vietā uztraucos, bet ne, ir īstais termināls viskārtībā. Jānopērkat snacki roadam. Viņam baigi patīk visādi garneļi un zivs garš čips. Es tik bieži es ieberzies, jo man viņi īpaši neiet pie sirds. Man vienkārši nevajag pirkt čips. Tāds žāvēts, spaizīts. Kīrš, plūmes, mango. Reku uzpirkt kāju masāžām. Apsēdies un uzliec melno iemet naudiņu. Protams, ir arī street foodiņš, kaut kas gaļiņi. Būs jāieķer. 15 bucks. Laiks arī man iemēģināt šo lietiņu. Jādzīst, ka diezgan patīkam pārsteigts esmu. Es arī jūtu, ka masē. 20 centi. Atcīm redzot himnu spēlē. Visi ir piecelšies kājās un skan dziesmiņu. Es tikai kā idiotas sēž. Šo nebija ievērojis. Tieši 8. Man karietīgi. Nākamās 5 stundas šajā vietā. Transports uz robežu. Tikko no autobusa izkāpu un nākamais jau. Tagad esmu starp robežu zonā. No tā izemes diezgan ātri tik ārā. Tagad jātiek iekšā Mjānmā, bet nu nevajadzētu būt nekādām problēmām. Esot pat vienkāršāk nekā Kambodžas robeža, kuru visi tev mēģina apčikarēt. Mazs atskatiņš uz Taizemi. Taizemi ir jauka. Taizemi ir ļoti turistīga. Taizemi ir ļoti tāda paredzama un, kā tikko viena kanādieša meitene teica,
Tailand is fucking easy. Viņai ir taisnība. Ja jūs gribat sākt ceļot un, piemēram, viens vai ar kādu un ir bailes, tad sāciet ar Taizem. Taizem ir ļoti viegli, vienmēr dabūst naktsmājas, transporta, ēdienu. Viss ir paredzams. Mums vairāk nekā vajag arī turistu lamats. Bet tas piederās pie lietas, jo viņiem baigā turistu pieredzīt ir. Viss saka apmēram 30 gadus atpakaļ, tā kā Taizem bija tāda ir ņem. Centīšos šeit pavadīt mēnesi, 28 dienas, kas man būs atļautas. Esmu ieradies Mjanmā. Uzreiz pēc robežas, jo redzams, viss tāds netīrāks, ka valsts nav tik ļoti attīstīta. Jau tāda vairāk Kambodžas un Nepāls sajūta uzreiz ir redzama. Pagaidām vēl nekas tāds īpašs, tikai uzreiz varēja redzēt, ka viņi visi košļā to sarkano. Tie sarkanie pleķi uz zemes, tas ir tas betelrieks, vai kā viņi vēl tas, kas sauc, ko viņus laikuši ļambā un spļāvi, un viņiem sarkana zoba. Es jau to zināju pirms atbrauc, un to uzreiz varam manīt. Naudiņu izmainīt, baigo žūksnīt dabūju. Kaut kāds 270 tūkstoši kijāt man tagad ir. Tas ir bagāts džeks. Četras stundas ar šo vaģīt, paras džibiņš. $7. Mjanmas pirmajā pilsētā, Pan, 3.50 pa nakti, 3.50 no baigi lēti, nekas īpaši, divas gultiņas maz istaba, totīt dušiņā arā, bet uzreiz jūtams, ka ir daudz tuvāk Kambodžai, daudz tuvāk Nepālai, nekā Taizemēji, viss daudz neatīstītāks, cilvēki jauki ir. Un tumši jau neko nevar redzēt, bet būs interesanti. Esmu excited.